Tā aizvadītajās dienās simtiem izglītības iestāžu e-pastā saņēmušas draudus, kuru dēļ otrdien daudz viet tika pārtrauktas mācības un evakuēti skolēni un arī personāls. Tiesa policija mierināja, ka faktiskais draudu līmenis ir zems un nav pamata tik lielam satraukumam. Vai skolām ir pietiekami skaidrs, kā ir pareizi rīkoties? Arī par vardarbības ierobežošanu skolās, par valsts aizsardzības mācību un citiem aktuāliem jautājumiem šorīt saruna ar Siguldas valsts gimnāzijas direktoru Rudolfu Kalvānu. Viņš arī vada izglītības iestāžu vadītāju asociāciju. Labrīt. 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 Mēs gribētu tiešām sākt ar to neseno, svaigo, karsto tematu par to, kā skolas rīkojās saņemot e-pastus ar draudiem. Nu, tā dažādība tiešām bija liela, ko mēs novērojām. Pēc tam acīm redzot, tas liecina par vienotās izpratnes trūkumu, vai nu, katrai skolai ir tie savi algoritmi, un tad ir kopējais indikatīvais draudu līmenis. Kas jādara, jūsuprāt, būtu, lai skolas zinātu vienoti? Kā rīkoties šādā situācijā? Kopējais secinājums no iepriekšējo dienu notikumiem ir tāds, ka būtiskākais aspekts ir tieši apziņošana, jeb šī te centrālā informācijas aprite. Patiesībā nevis tieši tās fiziskās darbības, saimnieciskās darbības, pa kurām durvīm, kurš tur kāds direktors, kurus bērnus un kurus kolēģus stums ārā, bet tieši kā viņš saņem, kā pašvaldības, kā iestādes saņem informāciju, par kādu informācijas kanālu un ar, nu teiksim tā, kādā laika līnijā. Jo tas, ko mēs redzējām, bija darbības notika ļoti dažādos laikos, jo bija skolas, kas vispār šo e-pastu nebija saņēmuši, piemēram, Siguldas valsts gimnāzija, tā, kas bija jau divas dienas atpakaļ, ja, tā pirmā diena. Acīm redzot, piemēram, serveru filtrēšanas vai kādu citu tehnisku apsvērumu dēļ, un mēs neesam vienīgā skola. Tas nozīmē, ka faktiski skolas direktors, vadība, lietvedē, kas visbiežāk arī šos e-pastus pārbauda, dzīvo savu rutīnas, visus pienākumus veids, dzīvo savu mierīgu dzīvi, un te pēkšņi ap kaut kādiem pus 11. Sākas kaut kāda baigā kustība WhatsApp grupās direktori, ja? Citi jau tur 8:00, tur naktī kaut kas ir tikts pārbaudīts skolas, tā kā tā laika līnija, tās darbības, tāpēc arī ir tik atšķirīgas. Un tikai ap 11:00, starp 10:00, 11:00, 12:00, tikai tad visa tā informācija sanāk kopā un valsts policija sniedz nu, to gala lēmumu, jeb to gala rekomendāciju, tā kā centrālo. Un informācijas kanāli, nu, arī tad direktoram, kā viņam pienākums skatīties izglītības zinātnes ministrijas Facebookā vai valsts policijas Twitterī vai TVnetā. Nu, nav jau šā, nu, visi kaut kur sāk skatīties, meklēt, zvanīt, prasīt kaimiņu novadu skolu direktoriem. Kā būtībā tieši tā informācijas aprite, tas kanāls, kur skatīties un kuru klausīt. Tev vajadzētu valsts policijai drusku iniciatīvu tā izrādīt to sakārtojošo jautājumu? Nu, es jau arī kolēģiem no Lētas atbildēju, ka šajā gadījumā, ja iestādes vadītājiem jāizšķirās, nu, es teiktu, mēs tomēr klausītu, ja tā var izteikties tiesību sargājušās institūcijas, vai tas ir aizsardzības ministrija VUGD vai iekšlietu ministrija, nevis šoreiz piedodiet nevis mūsu izglītības politikas veidotāju, ja, un viņa mājaslapu vai viņu Twitter kontu. Tā kā jā, bet tas ir tas stāsts, kā piedodiet vecajos laikos, nu, tur bija televīzorā kaut kāds paziņojums Latvijas, teiksim, televīzijā un tā tālāk. Runa ir par to, kādā veidā, pa kādu informācijas kanālu, no kuras institūcijas saņem krīzes šajos te momentos informācijas institūcijas. Vēl par drošību turpinot, cik droši vispār skolas šodien jūtās? Vakar bija kārtējā saudabīgā saimas atbildīgās komisijas sēde, kur kādas pusotras stundas garumā mēs iesākām un turpinājām atkal nebeidzamo diskusiju par šo jautājumu. Un tas, ko mēs kopā ar Lizdas kolēģiem redzam, tas ir tā kā katastrofāls kaut kāds mums neizprotams politiskās gribas trūkums virzīt šo jautājumu priekšu likumdošanas iniciatīvu formā. Par vardarbības ierobežošanu. Jā, tātad mēģinot sasniegt, nu, teiksim tā, mūsuprāt, šis rezultāts, kas ir jāsasniedz, ir
individa, skolēni, jaunieši individuālo tiesību ierobežojums attiecībā pret sociālās vides, pret skolas, pret vairākuma tiesībām uz drošu un mentāli, fiziski drošu darba, skolas, mācību vidi. Tas ir tāds, nu, tāds augstākais līmenis. Tas nozīmē, ka skolēniem, jauniešiem, ģimenēm jāsaprot, līdz ko skolēns pārkāpj skolas teritorijas robežu, viņa kā individuālā šīs te juridiskās tiesības stipri aprobežosies. Bet ir problēma, es pārtraucu, normatīvā. Tāpēc, ka ministri saka, visi rīki ir. Tikai izmantojiet paši savus kārtības noteikumus skolas un tad dodiet vaļā, kā saka. Jā, no otras puses ļoti... arotbiedrību iestājās tāpat, kā jūs saprot par to, ka ir vajadzīgi papildinājumi normatīvos. Man liekas, ka politiķi dzīvo citā realitātes dimensijā. Vajadzētu kaut kādu apmaiņas programmu, varbūt uz mēnesi. Jā, rīki ir. Es tādu analoģiju skatītājiem iedošu. Nu, man ir 1000 kvadrātmetri jānorok, man iedod 3 lāpstas, labas lāpstas, fiskara lāpstas, super, rots. Nē, instrumenti ir. Principā darīt var, izdarīt var. Tik tiešām, Rudolf, tev ir instrumenti. Bet tas, ko mums vajag bobketu. Jā, tātad efektīvu, jaudīgu, reālu, tā atbilstoši tam uzdevumam, tam sasniedzamajam rezultātam instrumentu. Un tas ir šis tiesiskais tvērums, kas attiecās uz bērnu tiesību aizsardzības likuma pārskatīšanu attiecīgajiem pantiem, konkrēti, piemēram, 14. Pantu, izpratni par to, ko nozīmē bērnam īpašums, cik viņš ir neaizskarams un svēts. Un teiksim, mūsu speciālās tiesību normas, jā, tā skaitā, vai tā ir vispārējā izglītība vai izglītības likums, dodot lielākas institucionālās pilnvaras iestādei attiecībā pret fiziskās personas, pret bērnu jaunieša šobrīd esošajām ļoti plašajām tiesībām. Tā skaitā ar viņu vecākiem un vispārējo. No šeit, es saprotu, tiešām būs plašāks lauks vēl kvart. Jācer, ka jūs arī vairāk ar sadzirdēs jā, par šiem jaudīgākiem instrumentiem, ko var efektīvi pielietot. Bet vēl citi, protams, arī temati mums ir. Jā, mēs arī gribējām zināt par šobrīd būtiskākiem izaicinājumiem skolām, īstenojot valsts aizsardzības mācību. Jā, valsts aizsardzības mācības... Nu, teiksim, tāds konceptuālais saimas lēmums jau bija krietni sen, un šī ir vēl viena, nu, sauksim to par reformu, kas tuvojas 24. Gadam, 1. septembrim, vienotā skola, otrās svešvalodas pārmaiņas reforma, nu, un valsts aizsardzības mācība te pat aiz durvīm arī ir. Problēma ir tāda, ka tas, ko mēs redzam, ir kaut kāds akal neizprotama tāda, nevēlēšanās valstiski skaidrī un samērā es uzskatu vienkārši lemt par šī te satura iekļaušanu obligātā satura, teiksim, paketē, atsakoties šobrīd no kaut kāda mācību stundu apjoma par labu šim te kursam. Tā vietā mēs mēģinām diņģēties, kaulēties ar jaunsardzes centru, lai viņi kaut ko mazina, lai viņi kaut ko atsakās no sērijas. Nu, ar viņiem varbūt būs vieglāk sarunāt. Un tad, kad tas neizdodas, nu jā, nu tad, protams, izskatās tā, ka nu, direktori tad uz vietas var pieņemt šos lēmumus un rodas tāds priekšstats, tad, kad mums ir ērti jautājumi, tad ir tā kā ministru kabinets, bet tad, kad ir nērti jautājumi, tad ir uz vietām. Ja? Tur es domāju, ka jautājums ir ļoti vienkāršs. Jau vairāk kā 140 iestādes skolas īsteno valsts aizsardzības mācību gan 10. Gan 11. Klasēs. Direktori, ļoti daudz direktori bijuši proaktīvi, veikuši izmaiņas mācību plānā. Tas ir izdiskutēts, jā, kādam skolotājam, kādām priekšmetā ir tāds kaut kāds rūktumiņš, rūktumiņi pāriet, un mēs ejam uz priekšu kopā ar valstisku nostāju jaunsardze, zemessardze, valsts aizsardzības mācību un valsts aizsardzības dienestas komplekts, skaidrs komplekts un uz vienotu mērķi vērsts. Pēdējā lieta, droši vien arī varbūt tiešām pāris teikumos, laika mums ir maz, bet par to rūktumiņu ir vai nav rūktumiņu saistībā ar atalgojumu izmaiņām ar reformu pedagogiem tagad, kad ir likmju un slodžu pārrēķini dažādi veikti vai...
Nu, vai ir tā, ka ir ieguvēja lielākā daļa, vai ir arī pretēji? Kopējā tendence, ko gan pamatskolas, gan valsts gimnāzijas, gan citu skolu direktori min, ir tas, ka faktiski vienas stundas vērtība samazinājusies. Tas nozīmē, ka mums ir izdevies balansēt, nodrošināt šo te balansu, apmaksājot klātienes darbam blakus to pārējo darbu, gatavošanos, bet patiesībā jā, tā vērtības stundas ir kritusies. Tā kā faktiski tur rodas tāda ilūzija, un ja skolai nav palielinājies skolēnu skaits, tad būtībā tas bruto eiro tajā kontā patiesībā skolām pat varētu būt mazāks, vai vienāds, lai gan skolotāji, protams, ir cerējuši uz kaut ko citu, un es šeit nerunāju par minimālo. Vajag salīdzināt faktisko iepriekšējā konkrēta cilvēka ienākumus pret šī gada ienākumiem, nevis pret valsts minimālo. Nu, lai nesanāk skaitļu spēle, jā. Jā, un vēl varbūt pavisam īsi vienmēr arī atalgojums iet roku rokā ar slodzi. Vai ir izdevies tās sabalansēt, varbūt jā, paaugstinot likmes vienlaicīgi ar slodzēm tieši? Tātad, kā jau es minēju, jā, slodzes direktori ļoti centīgi, ļoti atbildīgi balansēja, tā lai ir šis 65-35, visur vien, kur tas ir iespējams. Jā, diemžēl mēs zinām, ka ir gadījumi, kur direktors ar konkrētu skolotāju nevar vienoties. Nu, tad tas ir individuāls, kā saka, strīdus jautājums. Arī tie tiks atrisināti, bet, kā jau es teicu, sabalansējot, samaksājot vairāk par pārējo darbu, patiesībā stundas vērtība pa kādu eiro komats patiesībā ir kritusies. To mēs redzam no ļoti daudzām dažādām skolām, dažādās Latvijas pusēs. Nu, kā saka, no jūsu mutes atbildīgo ausīs. Paldies, ka atnācāt šorīt uz sarunu. Paldies. Aktuālo. Paldies. Paldies.